Norāde latviešu un krievu valodās palikusi, bet pašā draudzības kurgānā vairs nav ko redzēt. Demontēto okupācijas slavinošo pieminekļu un plākšņu vietas aizauk ar zāli. Gar robežu ar Baltkrieviju jau plešas žogs, ar Krieviju vēl jāpabeidz. Punktā, kur satiekas trīs valstu robežas, padomju propaganda jūlijā savulaik sāka pulcēt otrā pasaules kara veterānus. Aiz žoga tas nav mainījies. Katru gadu notiek, un šogad arī kaut kas tur notika, bet nu, robežsardze bija norīkojumi, te, kuri kontrolē, un nekādu provokāciju no tās puses nebija. Ziedu nolikšana, dziesmas, karogi, īpaša loma tajā visā jauniešiem. Šajā video politiķis no Daugavpils Dmitrijs Ribņikovs apgalvo, ka ieradušies arī 50 cilvēki no Latvijas. Latvijā viņš vada biedrību ar nosaukumu Latvijas Krievu kopienas Daugavpils nodaļa. Tās juridiskajā adresē Dmitriju Ribņikovu nesastopam. Otra biedrības amatpersona apgalvo, viņš pārcēlies uz Pleskovu. Cenšamies saprast, kas brauca uz draudzības kurgānu pirms nedēļas. Jūs nebraucāt? Nē, es tur nebiju. Es nezinu, kādu mērķu dēļ tas viss. Viņš pats varbūt no Pleskavas atbrauca. Pirms diviem gadiem Dmitrijs Ribņikovs startēja Saeimas vēlēšanās no Latvijas Krievu Savienības saraksta, norādot, ka strādā par Daugavpils domes priekšsēdētāja vietnieka palīgu. Dmitrijs nestrādā jau divus gandrīz gadus domē. Daugavpili viņa nav, un es sen jau neredzēju šo cilvēku. Par cilvēkiem, kas šogad būtu devušies uz Krievijas-Baltkrievijas rīkoto pasākumu, nezina arī Daugavpils Krievu kultūras centrā. Tā vadītāja, Daugavpils domas deputāte, atzīst, ka pirms vairākiem gadiem tādā bijusi. Man bija interesanti, kas tas ir. No, nav tā, ka tur tiešām tā Krievija, Baltkrievija nu, slavina to savu spēku, savu militārismu, arī to savu, kas novedīja? Nu, tagad es neko nevaru teikt. Nu, man, tu, nu, šogad es nebiju, pērnes arī nebiju. Viņa atzīst, ka Daugavpilī ir cilvēki, kas turpina doties uz Krieviju vai Baltkrieviju. Paši ar jauniešiem devušies tikai uz mazākumtautību pasākumu Liepājā. Dmitrija Ribņikova aktivitātēm tiek sekots līdzi, apliecina Valsts drošības dienestā. Viņš jau iepriekš nonācis dienesta redzeslokā. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.